Bērni sagatavojušies meža zvēra barošanai kānu kūrš, katram rokās pa maisiņam, dažam lielāks, dažam mazāks. Kad vēlreiz izrunāts, pa kuru ceļa pusi jāiet un ka pa slidino ceļu jābūt uzmanīgiem, bērni dodas uz jau ierasto vietu mežā, kuru viņi apmeklē reizi nedēļā. Faktiski sākām jau pirms Ziemassvētkiem, kad 5-6 gadīgo grupiņa pirmie bija tie, kas atnāca Ziemassvētkē glīt uz pušķot meža zvēriem. Un tad tūlīt pēc ziemas brīvu laika arī mēs katru pirmdienu pārējie visi bērni nākam barot meža zvērus. Kuldīgas alternatīvās sākuma skolas Padurs filiāli atrodas Ķimalē un ir eko skola. Te mācās 70 bērnu. Viņi priecājas par katru savu skolas bērnu sasniegumu un talantu. Ja notiek kāds pasākums, tad visi tajā metas iekšā ar sirdi un dvēseli. Tāpēc nav bijuši skubinām palīdzēt zvēriņiem. Meža atrodas rokas stiepienu attālumā no skolas, tāpēc arī bērniem nav daudz jāstāst par meža zvēru grūtībām dziļā sniegā. Viss tāpat redzams. Bērni sabēr tā kā saknīts vispirms, bet tālā ir sieniņš virsū, ko uzlikt. Izstāsti, ko tu parasti nesi meža zvēriem ēst? Kartupeļas, mīzes, kāpostus. Un kā tu viņus sadabūji? No mammas. Parasti es sadabūju no mammas, bet ja mammai nav, tad no omas vai no tuviniekiem. Kas ir tas, ko tu atnesi? Kartupeļi, bietes, kāposti, dažreiz arī mizas. Tad vēl ķirbi, sagriezt gabaliņus un vēl vesels kartupeļus un graudus. Vai nepietrūkta barība un ziemā viņai ļoti grūti ir atrast. To arī mūsu mājās arī bieži tirnis pie pašām mājām atnāk, vai kaut ko dabūt. Vairāk zināšanas par zvēru barošanu bērni ieguvuši viesojoties Saldus novada Drūvs vidusskolā. Pabarojām zvērus tur, pēc tam braucām apakaļ, pēc tam mēs taisījām putnu būrīšus. Katras mājās noteikti barojām putniņus, ja, cik nu varam. Skolā mēs to nedaram, jo sestdienas, svētdienas tomēr un putniņi, ja sāk barot, tad viņš ir jābaro. Katru dienu regulāri, citādāk viņš pielidos pie barotavas un sapratīs, ka viņam šodien nav un var nosalt putniņš. Bet mājās ir barotavas taisīts, gan vienkāršāks, gan sarežģītāks un arī esam iemācījušies lielu daļu. Kad satiek draugs, tad mēs tevis parasti stāst, ka kad mēs nesam mežā barību zvēriem, tad es viņam saku, ka varbūt arī viņi tā varētu darīt, nu, lai stirniņām un visiem zvēriem ir. Vislielākās piekritējas bērnu nestajai barībai esot stirniņas. Paši gan neesot ar viņām sastapušies, bet par zvēru klātbūtni liecina sniegā atstātās pēdas un apēstais ēdiens. Šādi gādāt par zvēriem plānots līdz apstākļi kļūs viņiem labvēlīgāki. Nu, ko mēs tagad zvēriņiem teiksim? Labu apetīt! Labu apetīt! Un lai atkal gaida mūsu ciemos, vai ne? Ieva Benefelda, Lants Peršavicis, Skrundas televīzija.